Katra sestā Latvijas meitene kavē mācību dienas vai stundas, tāpēc, ka viņai nav pieejamas katru mēnesi nepieciešamās higiēnas preces, tā liecina starptautiski pētījumi. Lai šo situāciju mainītu, platformā Mana balss divu nedēļu laikā savākt nepieciešamie paraksti iniciatīvai par bezmaksas higiēnas precēm skolās. Un šīs iniciatīvas tālāk virzību Saeimā šodien arī atbalstīja atbildīgā parlamenta komisija. Turpina Madara Līcīte. Iniciatīvas autori aicina radīt iespēju skolās neatkarīgi no ģimeņu materiālā stāvokļa saņemt bezmaksas higiēnas preces. Turklāt, lai higiēnas preces būtu brīvi pieejamas un nebūtu pēc palīdzības jāvērš pie kādas trešās puses. Iniciatīvas autori iepazīstināja komisijas deputātus ar aptaujas datiem. Mēģināt pat izveigot paketi no tualetes papīra 23%. Es jums godātie kolēģi var pateikt, ka 2,6 reizes augstāks risks ir pasaulē pierādīts ir tieši reproduktīvās sistēmas infekcijām, ja nelieto piemērotus higiēnas produktus. Ja? Un savukārt dotos mājās 17%, ja? Plus viens mazāk kustētos. Ja? Tātad 41% meiteņu ja? Nu, rīkotos tā, kā nevajadzētu rīkoties. Ja? Izglītības ministrijas parlamentārais sekretārs Kārlis Strautiņš apšaubīja statistikas datus, ka tik daudz meiteņu ir spiestas kavēt skolu. Viņš arī vērs uzmanību tam, ka speciāla automāta novietošana radīs lielus papildus izmaksas. Ja ir nepieciešams pie skolas medmās un mērs šo produktu var iegūt un bez maksas. Vēl jau vairāk ir jāsaprot, ka mēs izvēlamies uzstādīt šādu vai tādu veidu automātus. Tad, piemēram, skolā, kas ir tipveida padomlaika skola, Baltā ķieģeļa, tā kā Juglas skola, līdz nezinās. Tad ar ietilpību 800 bērni, uz meitenēm ir 6 stulis, tad katrā skolā vismaz 6 šādi. Tad, nu, iedomājieties, kāds veidojās izmaksas. Vai visās skolās mums ir katru dienu medmāsi uz vietas? Tas ir viens jautājums, un nevis jautājums, vienkārši man liek, ka tur īsti tas nav reāli. Un otra lieta, ja tai meitenē ir kautrēšanās paprasīt, tad tas jautājums to neatrisinās. Diskusijās vairums piekrīt, ka nākotnē jārāda iespēja nepieciešamības gadījumā saņemt higiēnas preces bez kādas atļaujas prasīšanas. Meitenes kautrējas paprasīt. Un labākie risinājumi dažādās OECD dalību valstīs ir šīs preces ir pieejamas, neprasot ne skolas māsiņai, ne audzinātājam, ne kādam citam. Mandātu komisija vēlēto iniciatīvu vienbalsīgi atbalstīja un nodeva tālākai vērtēšanai divām Saeimas komisijām. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.